Re! Viss ēters ir te! Vairāk nekā 13 tūkstoši ātruma pārsniegšanas gadījumu un cerība, ka vismaz kāds būs padomājis par savas rīcības sekām. Tāds ir rezultāts ceļu satiksmes drošības direkcijas kampaņai smagā kāja izraisa nāvi – nespied gāzi grīdā. Kampaņa augustā tika rīkota ar mērķi mazināt sabiedrības toleranci pret ātruma pārsniedzējiem. Stāsta kolēģis Ģirds Virbulis. Kampaņas aktīvā fāze ir noslēgusies, bet esošajiem un topošajiem autovadītājiem par smagās kājas navējošo spēku turpmāk atgādinās lūk šāda instalācija ceļu satiksmes drošības direkcijas klientu apkalpošanas centrā Rīgā. Mūsu cerība ir tā, ka vismaz daļai šo te ātrumu pārkāpēju kādā smadziņu krokā mainīsies mazliet domāšana, aizdomāsies nevar būt par sevīm, bet varbūt par saviem līdzbraucējiem, saviem ģimenes locekļiem, kolēģiem un arī varbūt citiem satiksmes dalībniekiem, kas piedalās ceļu satiksmē. Kampaņas ietvaros CSDD organizēja informatīvas akcijas, bet valsts policija rīkoja papildus reidus uz ceļiem, īpaši uzmanību pievēršot tieši ātrumu pārsniedzējiem. Reidu laikā konstatēti vairāk nekā 13 tūkstoši ātrumu pārsniegšanas gadījumu. Toskait tādi, kad autovadītāji brauc ar 160-170 km stundā, tādās vietās, kur maksimālais atļautais ātrums ir 90 km stundā. Mūsu infrastruktūra šādiem ātrumiem nav paredzēta, un šādi ātrumi, pat krietni mazāki ātrumi, raisa ļoti bīstamus momentus citiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Ātruma pārsniegšana kopā ar neuzmanīgu vai agresīvu braukšanu joprojām ir biežākie iemesli, kas noved pie avārijām ar smagām sekām. Līdz šī gada 5. septembrim ceļu satiksmes negadījumos Latvijā bojā gājuši jau 77 cilvēki. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.